Labvakar, skatītāji, jaunā darba nedēļā. Savu darbu RTV studijās sāk Oskars Brasliņš, un vispirms sāksim ar dažiem tematiem īsumā. Ozolnieku novada dome tiesas ceļā plāno iegūt īpašumā ledus halli. Ja tur savukārt nomniekam ir strīds ar pašvaldību par šo, ir vai nav beidzies, tas ir kurā gadījumā būs risinājums tiesā. Tas nebūs arī tā, ka ministrija tur varētu kaut kā šo jautājumu atrisināt līdz galam. Patruļas uz ceļiem atsāk policijas motoekipāžas. Reida laikā fiksēts redz gadījums, kad autovadītājs steidzies pamatoti. Uz kurien? Siguldu, labi. Sociālās aprūpes centra klientiem rastas pagaidu mājas Maltas vidusskolas dienesta viesnīcā. Arī šāds temats šovakar ziņās. Kurs sevdiņš attīcīgi tvaiki i tvaiku izpēdā šeit mozoka ūtrā stovā pat pēļā drābiš, uz par smogai bija. No šodienas ārstniecības iestādes sāk piedāvāt vakcinācijas pierakstus jaunajā vienotajā vakcinācijas tīkla sistēmā. Šis rīks nodrošinās iedzīvotājiem ērtāku pieteikšanos vakcīnas saņemšanai. Ar šo sistēmu papildināta un uzlabota vietne manavakcina.lv, kurā turpmāk iedzīvotāji varēs pieteikties potes saņemšanai, izvēloties konkrētu vietu un laiku. Pirmkārt, šī sistēma, šis Vivat un mana vakcīna uzlabojums ir tapis visciešākajā sadarbībā ar ārstniecības iestādēm. Tostarp arī ģimenes ārstu pārstāvi ir piedalījusies ikdienas plānošanas darbā pie šīs sistēmas izstrādes. Un mums bija ļoti svarīgi no paša sākuma, lai tieši sistēmas lietotāji, nevis tā kā e-veselības tapšanas gaitā ir bijis, bet lai sistēmas lietotāji pasaka, kas ir tā funkcionalitāte, kas ir nepieciešama un kā to padarīt visiem ērtāk. Līdz ar lielāku vakcīnu pieejamību Latvijā palielināsies arī piedāvātās vakcinācijas vietas. Savukārt iespēja pieteikties vakcīnas saņemšanai konkrētā vietā un laikā pa tālruni 8989, būs pieejama no nākamās nedēļas pirmdienas. Ikvienam Latvijas iedzīvotājam, kurš to vēlējās, aizvadītajā nedēļas nogalē bija iespēja stāvēt, tā teikt, dzīvajā rindā pie kāda no 8 vakcinācijas centriem, lai saņemtu poti pret COVID-19. Interese izrādījās ļoti liela, dažās pilsētās cilvēki rindā bija gatavi stāvēt pat vairākas stundas. Tikmēr citviet vakcīnas tomēr palika pāri. Jau līdz ar saulēktu pie vakcinācijas centriem Latvijā sestdien sāka veidoties rindas. Jelgavā potēties gribētāju sestdien bija krietni vairāk nekā piekdien. Rindā stāvēja pārsvarā jaunāki cilvēki. Ļaudis bija līdzi paņēmuši grāmatas, padomājuši arī par salokāmiem krēsliem. Cilvēki šeit bija ieradušies no dažādām Zemgales vietām, kā arī no Rīgas un pat Ogres. Labrīt! Labrīt! Ik viens dzīvajā rindā saņēma savu kārtas numuru, jo kopā vakcinācijai bija atvēlētas 460 devas. Jelgavā jau līdz dienas vidum visas vakcīnas bija izlietotas. Ātrāk sāksim, ātrāk beigsim. Nu, bērni ir dārziņā labāk nodrošināties no savas puses, lai mēs nenododam viņiem vai viņa mums. Ir ļoti laba sajūta, ka padomju laikas tev vajag no rīta pamodināties un braukt kaut kur rindā stāvēt, nopirkt tortes, piemēram, tur Brīvības iela stāvburādzi firmas veikalā. Arī Cēsīs potēties gribētājs skaits pārsniedz pieejamo vakcīnu skaitu. Pirmie ļaudis dzīvajā rindā bija iestājušies jau ap pusē 6 no rīta, un arī turmākajās rīta stundās Cēsīs ieradās daudz cilvēku no visas Vidzemes. Mums bija brīnišķīgs saulēkts, mēs tieši to vietu, kurā saule ir lēts, neredzējām, bet izbaudījām to laiku. Un mēs sen nebijām tikušies kopā, līdz ar to mums bija ļoti interesants lietas mēs pārnājām. Esmu laimīgais kārtas numurs 6. Jā. Bija aizgājis līdz kārtas numuram numur 200, jā. Viņš gribēja nopirkt manu vietu, es nepārdevu, esot solidārs rindas kārtībai. Mašīnas ir jālabo autoservisā. Datori ir jālabo datorservisā un daktariem ir jārūpējās par veselību. Nu, netaisos būt kaut kāds, vienkārši jāuzticās profesionāļiem, nevis kaut kādiem tur pseido ekspertiem. Jau pavisam drīz rindas gals vairs pat nebija samanāms un stiepās tālu šaurajā mazpilsētas ieliņā. Tomēr ļaudis tas neaturēja pievienoties rindai, zinot, ka sestdien vakcinācijai Cēsīs atvēlētas vien 300 devas.
vakcīna neviena, ne otra nav smelta te no tuvējā grāvja, līdz ar to es domāju, ka nu, tas, ka jebkuram preparātam ir blakus parādības, man liekas, nu, arī šeit ir blakus parādības iespējams, bet nu, ja no 14 miljoniem vakcīna tev ir tur kaut kāds 0,000%, nu, Kā novēroja RTV ziņas, vakcinācijas pirmajā stundā gan sesijas radās neliels apjukums saistībā ar prioritāro grupu vakcināciju, kuriem ir priekšroka saņemt poti. Abas plūsmas nebija nodalītas. Vien pēc stundas tika ieviests tā dēvētais rāvēslēdzēja princips, un tikai tad uzkāroto poti plecā varēja pretendēt arī dzīvajā rindā stāvošie. Tiesa gan gaidīt nācās pat 7 stundas. Es Twitterī arī lasu, ka Rīgā cilvēkiem ir iedot numuriņu, viņi zina, kuri viņi ir pēc kārtas rindā. Cēsīs, diemžēl, tā nav. Pirms tam es lasīju, ka visiem būs vienāds tas plānošanas process, kad zemesargi, ja es nemaldos, ja, regulēs to rindu, norādīs, un ka tas būšot visā Latvijā vienādi, bet Cēsīs laikam ne. Arī svētdien Cēsīs bija iespēja saņemt poti, daži pie vakcinācijas centra bija nakšņojis pat teltī. Kopā šeit izlietotas 500 vakcīnas. Tikmēr Liepājā sestdien potētas 701 persona. Šeit pie vakcinācijas centra būtiskas rindas neveidojās, un cilvēki pat tika aicināti ierasties vakcinēties. Savukārt Daugavpilī vakcinācijai bija cerēts izlietot 672. Gan sestdien, gan svētdien Daugavpilī rīta pusē rindā stāvēja vidēji 100 cilvēki. Vakcinācijas noslēgumā šeit gan palika pāri neliels vakcīnu skaits. Radiniece iedrošināja. Viņa pie šitās vakcīnas Skotijā tieši laboratorijā strādāja. Viņa ķīmikis. Gribēju es vienkārši pēc iespējas ātrāk to izdarīt, lai miers, lai dzīve atgriežās normālās sliedēs. Kopā šajās dienās Latvijā vakcinātas 8600 personas. Lielākais vakcinēto skaits bija Rīgā, aptuveni 5000 personas. Vakcinācijas birojs atzīst, ka procesa plānošanā veicami uzlabojumi, taču iespējams jau aprīļa beigās un māja sākumā. Pie vakcinācijas centriem atkal tiks veidotas dzīvās rindas. Lauri Jansone, Envats Moskovskis sadarbībā ar RTV kolēģiem. Un par vakcināciju arī turpinām. Veselības inspekcija saņēmusi vairākus iesniegumus par ģimenes ārstu rekomendāciju nevakcinēties pret COVID-19. Patlaban sūdzības tiek pārbaudītas, bet secinājums varēšot izdarīt vien pēc nedēļas. Šādas ziņas pirmo reizi šodien izskanēja no Daugavpils domes, paužot, ka daļa pilsētas pedagogu vakcinēties pret COVID-19 atteikusies pēc sava ģimenes ārsta ieteikuma. Veselības inspekcijā pauda, ka iedzīvotājs sūdzības saņemtas gan no Latgales, gan Vidzemes. Bet lielāko aktivitāti vakcinēties pret COVID-19 Latgalē tiek cerēts sasniegt ar skaidrojošo darbu. Pašvaldību vēlēšanas 5. Jūnijā šogad notiks COVID-19 pandēmijas apstākļos. Jau tagad zināms, ka vēlētājiem būs jālieto sejas maska, kā arī jāievēro distance no citiem, un uz vienu personu jānodrošina 4 kvadrātmetru platība. TV Kurzem aptaujātie politologi gan prognozē, ka tādējādi var samazināties vēlētāju aktivitāte. Šā gada pašvaldību vēlēšanās iecirkņi netiks ierīkoti vietās, kur uzturas COVID-19 infekcijas visvairāk apdraudētās grupas, piemēram, ārstniecības un sociālās aprūpes iestādēs. Tāpat būs jānodrošina, lai skolās, kur izvietos iecirkņus, neuzturētos skolēni un studenti. Telpas tiks veidināts, kā arī iespējams vēlēšanu kabīnēm nebūs aizskari, bet tās būs novietotas pret sienu, lai nodrošinātu anonimitāti. Tāpat iedzīvotāji būs aicināti ierasties ar savām pildspalvām un maskām, taču, ja to nebūs, šos priekšmetus būs iespējams saņemt iecirknī. Protams, ļoti būtisks aspekts ir vēlētājiem arī zināt, ka ir iespēja pieteikt balsošanu atrašanās vietā, tad mēs noteikti aicinām nedoties uz vēlēšanu iecirkņiem, ja jūtaties slims. Vienalga kādu iemeslu dēļ, tad ir šī iespēja pieteikt balsošanu mājās, tāpat šo iespēju var izmantot arī kontaktpersonas, kas ir karantīnā, pašizolācijā. Noteikums par aptuveni 4 kvadrātmetru platību uz vienu vēlētāju, cits iepriekš minētās COVID-19 ierobežojušās darbības, kā arī novada reformas ieviešana daļā politologu raisījušas pārdomas, vai balsot gribētājs skaits nesamazināsies salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. 2017. Gada pašvaldību vēlēšanās no aptuveni 1,4 miljoniem balstiesīgo piedalījās tikai aptuveni puse. Šajās vēlēšanās vēl paradumu maiņu mēs neredzēsim, es domāju, ka šajās vēlēšanās prevalēs tāds kā lokāls patriotisms. Tas nozīmē, ka
bijušo novadu cilvēku, balsos par cilvēkiem no saviem novadiem, no savu vidus. Viena tā lieta, kas ietekmēs arī, ir tas, ka šogad nav Rīgas vēlēšana, līdz ar to ir mazāka aktivitāte nu, lielajos mēdījos, jo parasti vienmēr, tad, kad tas skar arī Rīgu, tad daudz vairāk sabiedriskie mēdīji, nu un vispār masu informācijas līdzekļi runā par pašvaldību vēlēšanām. Manuprāt, šobrīd ir tā sajūta, ka nu, tas nav tik daudz uzmanības centrā, kā ierast. Ņemot vērā COVID-19 pandēmijas risks vēlēšanu iecirkņos, veselības ministrija strādā pie to darbinieku vakcinācijas, tie būtu aptuveni 7000 personu. Viņi saņem Pfizer un Moderna potes, jo tām laiks starp abu dāvu ievadīšanu 21 diena, savukārt AstraZeneca vakcīnē tiek rekomendēts ieturēt 9 līdz 12 nedēļas starp laiku. Tā kā līdz pašvaldību vēlēšanām ir atlikušas aptuveni 7 nedēļas, potiešana ar AstraZeneca būtībā jau ir nokavēta. Jānis Sproģis Cinis, Aigars Breč, TV Kurzem. Ozolnieku novada dome tiesas ceļā plāno iegūt īpašumā ledus hali. Šis temats pēc brīža ziņās. Un ja tur savukārt nomniekam ir strīds pašvaldība par šo, ir vai nav beidzies, tas ir kurā gadījumā būs risinājums tiesā. Nu, tas nebūs arī tā, ka ministrija tur varētu kaut kā šo jautājumu atrisināt līdz galam. Uz autoceļiem sezonu atsākušas valsts policijas motoekipāžas. Kārtības sargi atzīst. Šobrīd iezīmējas tendence ievērojami pārsniegt atļauto braukšanas ātrumu. Šoreiz gan reida laikā policists saskāries ar gadījumu, kas notiek ļoti reti. Kāds tas ir, par to stāsta Lotārs Zariņš. Sākoties siltajam laikam, valsts policijas Vidzemes reģiona pārstāvis Juris Engers patrulēt ar motociklu dosies jau 7. Sezonu. Viņš novērojas, autovadītāji palikuši drosmīgāki, pārkāpjot ceļu satiksmes noteikumus. Mazāk tie sīki ātrumi tādi. Ja ir, tad ir tāda liela ātruma, laikam nu, mašīnas ar vienu jaudīgāks un tas dzīves līmenis jau iet uz augšu un visu vairāk tie cilvēki var atļauties kaut ko labāk nopirkt. Uz kuriem jāsteidzās? Darbiņ. Uz darbiņ, kam daļu ātrumu pārsniedzam? Cik bija, kaut nemanīju, saulīt bija. Kas tad? Cik bija tad? Nu tā vai tas spidometru nav jāskatās? Ir it kā. Nu? Es apzinu, ka vajag vilkās, ka pasādīšu, kas patrāc jums garām. 131. Tāds, jā, tāds pārkāpums. Nu, vidēji smags, bet tā diezgan. Divreiz sodīts cilvēks bija un viņš jau atzina savu vainu un tur neko pretīm nerunāja, neko. Protams, parādīja arī viņam video, ka viņa pārkāpuma un tā, lai nebūtu domstarpības. Dažas minūtes vēlāk policists pamana un viņam nāks apturēt ātri braucošu Audi markas transporta līdzekļu vadītāju. Šoreiz ātrums pārsniegts steidzoties uz slimnīcu. Policists atzīst, viņa pieredzē šis ir tikai trešais gadījums, kad autovadītājs steidzies pamatoti. Uz kurien? Sigulda, labi. Jā. Tur ir ātrums un kā redzējāt, tur vīrietis tāds diezgan satraukts izkāps ārā un angliski kaut ko mēģina runāt. Protams, es viņš nedrīkst izkāpt, bet nu, viņš saprat, ka jāiet atpakaļ uz mašīnu. Un blakus sieva laikam un uz dzemdībām brauc, jā, arī redzēt. Nu, tad tādos gadījumos, protams, tur labāk neaizskrēt. Patrulēšana ar motociklu ir nogurdinošāka nekā ar auto. Jābūt divi tik lielai uzmanībai un nepieciešama arī lielāka koncentrēšanās. Kārtības sargs arī atgādina, ka galvenais nav sodīt, tāpēc dažus transporta līdzekļu vadītājus policists pabrīdināja ar kauninošu pirksta kustību. Tāds sīks pārkāpums, jā, nu cilvēku uz lielā šosejas apturēt tur to kustību un sodīt. Es domāju, ka tā kā prevencija cilvēks turpmāk brauks, varbūt samazinās nedaudz ātrumu. Šeit ir mans ātrums, te ir pretīm braukšana vai aizējošais, te viss var pārslēgt. Šeit ir visādi tehnika, alkometri un tā tālāk, to jau tur nerādīs, bet nu šeit ir dators. Šeit ir viss ierakstās, es arī varu parādīt, nu, ieslēgt internets viss un tad pārbaudīt ar bāzēm un tā tālāk. Transporta līdzekļu vadītāji vēl nav apraduši, ka ielās atgriezušies policijas motocikli, tāpēc mēdz rasties situācijas, kurās autovadītāji līdz pat pēdējiem brīdiem nesamazina braukšanas ātrumu. Motopolicistu darbības sezona ilgs no 2. aprīļa līdz 1. oktobrim.
Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, Red TV. Paldies Lotāram Zariņam par šo stāstu. Vēl atgādināšu, ka no šodienas sākusies atļautā braukšanas ātruma kontroles nedēļa. Šīs nedēļas laikā visā valsts teritorijā valsts policija pievērsīs pastiprinātu uzmanību atļautā braukšanas ātruma ievērošanai. Siltais laiks atkal aktivizēja skolas dedzinātājus. Aizvadītajās trīs diennaktīs valstī dzēsti 235 kūlas ugunsgrēki, no kuriem platības ziņā lielākie reģistrēti Jēkabpils novadā, kur sausā zāle dega 20 hektāru platībā. Šodien dzēsts arī meža ugunsgrēks Cēsu ielā Valmierā, kur dega meža zemsedze vairāk nekā 3,5 tūkstoši kvadrātmetru platībā. Ugunsgrēka dzēšanai bija piesaistītas divas autocisternas. Notikumu vietā strādāja 6 ugunsdzēsēji glābēji. Tikai Vidzemē vien šodien dzēsti 10 kūlas un 3 meža ugunsgrēki, bet šogad, nepilnu 4 mēnešu laikā, valstī kopumā dzēsti jau 825 kūlas ugunsgrēki. Glābšanas dienas tā atgādina, kūlas dedzināšana ir aizliegta un sodām rīcība. Ozolnieku novada doma iecerējusi tiesas ceļā pašvaldības īpašumā iegūt iepriekšējiem domes priekšādātājiem piedarošo ledus halli, kas atrodas uz pašvaldības zemes. Nomas līgums gan jau pirms 2 gadiem pagarināts, tomēr ārkārtas sēdē deputāti lēmuši, ka halle nepieciešama pašvaldības funkciju nodrošināšanai. Turklāt viņu ieskatā iepriekšējā lēmuma pieņemšanai nesot bijis deputātu kvorums. Un šo tematu turpina Sandra Leitāne. Pirms 12 gadiem atklātā Ozolnieku ledusskala, kas ir privātīpašums, cieši piekļāvusies krietni senāk būvētajai sporta skolai, kas pieder pašvaldībai, arī ieejas durvis abām kopīgas, gluži tāpat kā gaitenes, kas juridiski pieder sporta skolai. 12 gadus bez atlīdzības. Komendants katreiz, kad hokejs ciet ar somu un aiz riteņiem paliek dubļi, skrien un slauka un tīra. Tagad mērs esot pilns. Sporta skolā notiek remonts un pašvaldība grib savas telpas izmantot tikai sporta skolas vajadzībām. Lai to panāktu, abas iestādes esot fiziski jāatdala, nodrošinot katrai atsevišķu ieju, vai arī paplašinot sporta skolas pakalpojumu klāstu jāapvieno, pret ko gan iebilst halles īpašnieks. Tā jau nebija kaut mana iegriba, lai šī halle tiktu uzbūvēta šādā veidā, pieliekot klāt pie Sāniem sporta centram. Tā bija patiesībā tā laika administrācijas prasība. Un arī runājot par tām izmaksām, patiesībā ir daudz savādāk. Sākuma posmā pat man tika uzstādīta tāda nosacījuma, un es pat maksāju katru mēnesi, nezinu, vai to pat zināja pašvaldība, bet sporta centra vadība saņēma katru mēnesi līdzekļus, ko es piemaksāju gan administratoriem, gan vēl dabūju maksāt par visādiem citiem pakalpojumiem. Ledus hali uzbūvēt uz pašvaldībai piedrošas zemes. Pirmais nomas līgums beidzās 2019. Gada martā un februāra sēdē deputāti nobalsoja par tā pagarināšanu līdz 2037. Gadam. Tomēr pašreizējā vadība ir pārliecināta, ka lēmums tik un tā ir pretiesisks, jo nesot izvērtēt halas nepieciešamību pašvaldības funkciju nodrošināšanai, nesot bijis arī nepieciešamais kvorums lēmumu pieņemšanai. Šī jautājuma lemšanā klātesošu sēdē zālē esoši bija 13 deputāti, tad vairāk nekā 8, kas ir nepieciešami pie tā, lai būtu varētu pieņemt lēmumus. Un tajā brīdī tieši šī jautājumā 7 deputāti nobalsoja par, neviens neaturējās un 6 nepiedalījās. Tā skaitā es šī balsojumā nepiedalījos tikai tā iemesla pēc, ka tas ir saistīts ar manu uzņēmumu un es lēmumu nekādu nepieņēmu. Mēs secinām, ka klāt esot bija 7 deputāti balsošanā nepiedalījās 6, tātad faktiski lēmumu pieņemšanā nepiedalījās vispār nepieciešamais deputātu skaits, lai šo lēmumu pieņemtu. Un ja tur savukārt nomniekam ir strīds ar pašvaldību par šo, ir vai nav beidzies, tas ir kurā gadījumā būs risināms tiesā. Nu, tas nebūs arī tā, ka ministrija tur varētu kaut kā šo jautājumu atrisināt līdz galam. Tolaik es atbalstīju nomas līguma pagarinājumu, es balsoju par, tieši tāpēc, ka netika veikts izvērtējums, vai šī ēka ir nepieciešama pašvaldības funkcija veikšanai vai nav. Un šobrīd situācija ir mainījusies, mums ir izvērtējums, šo jautājumu skatot atkārtot domas sēdē, deputātu vairākums nolēma, ka ēka ir nepieciešama pašvaldības funkcija veikšanai, tāpēc līgums nav pagarināms.
Atzinumā parāks nepieciešamības sportskolas vajadzībām iezīmēti 4 iespējamie pielietojumu veidi. Hala varētu kļūt par treniņu bāzi reģiona hokejistiem, tajā varētu izveidot iekštelpu pludmales volejbola vai floorbola treniņu vietu, vai arī pārveidot par daudzfunkcionālu sporta bāzi. Tāpat likumā noteiktajā kārtībā īpašniekam tiktu izmaksāta kompensācija par liederīgiem ieguldījumiem. Nespējot savstarpēji vienoties, abas puses jautājumu plāno risināt tiesas ceļā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV. Rēzeknes novada veselības un sociālās aprūpes centrā Malta šonedēļ tiks uzsākti sanitāro mazglu pārbūves darbi. To laikā aprūpes centra klienti izmitināti netālu esošajā Maltas vidusskolas dienesta viesnīcā. Sākotnēji gan bija iecerēts, ka remontdarbu laikā centra iedzīvotājiem nenāksies pamest savu ierasto dzīvesvietu, taču COVID-19 stingrie ierobežojumi nosaka, ka vienlaikus ar klientiem citi apmeklētāji, to starp arī būvdarbu veicēji, aprūpes centrā nedrīkst atrasties. Veselības un sociālās aprūpes centra Malta klienti tiek pavadīti no savām istabiņām uz automašīnu, lai dotos uz Maltas vidusskolas dienesta viesnīcu. Tuvākajos mēnešos aprūpes centrā notiks sanitāro mezglu pārbūves darbi, un uz šo laiku Maltas vidusskola būs viņu pagaidu mājas. Daudziem klientiem šī gan bija rūpju pilna diena, jo jāpameta vide, pie kuras ļoti pierasts. Protams, arī psiholoģiskīs stāvoklis un emocionālīs stāvoklis katram ir dažādi, ja, kuram ir vēl tas stress, kurīs jau it kā jūtās ļoti mīrīgi jau visi kurtībā, ja, kas savu zoļu maiseņi valk no suma sorā īkorta, ja, kuru jau interesē ladusskaps, kad izsoks, kad jūs tiks pīslāks. Labiekārtošanas darbus veselības un sociālās aprūpes centra Malta darbinieki gaidīja jau vairākus gadus. Ikdienā nākas strādāt galvenokārt ar cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, kam nepieciešama īpašā aprūpe, taču sanitārie mezgli centrā tam bija neatbilstošā stāvoklī. Tika saņemti aizrādījumi arī no veselības inspekcijas. Kur sevdiņas attīcīgi tvaiki, i tvaiku izpēdā šeit mozoka ūtrā stovā pat pēļā drābis. Uzpār smogai bija. Iti skāpējuši, lai ir tikai kosmetiskais remonts, bet tādus tvaikus visā krosa lūbējās, jo ventilācija nastrodot tik labi. Otkārt, pie mūsu itiem, piemēram, mums viens mozgājās, otrs nevar atīt. Pēc projekta sūla, kam viens, piemēram, būs invalidam vīna telpeņa, davotī, porie var staigojuši arī nozamozgotīs. Pārvākšanās dienā nepieciešamā inventāra, toskait gultu, mēbeļu un citu mantu pārvešanā uz Maltas vidusskolas dienesta viesnīcu, savu atbalstu sniedz arī zemesardzes 3. Latgales brigādes 36. Kaujas atbalsta bataljona karavīri. Tas ir tāds milzīgs gandarījums un prieks, ka pie esošās situācijas, kad profesionālā dienesta karavīri īstenībā ir aktīvi iesaistīti, arī intensīvi iesaistīti dažādu veidu apmācībās, mēs varam rast arī iespēju tātad arī iesaistīties šāda veida pasākumā. Izmitināt visus 34 klientus Maltas vidusskolas dienesta viesnīcas 4. Stāvā bijis rūpīgi pārdomāts lēmums, kas saskaņots arī ar veselības inspekciju. Galvenais kritērijs bijis, lai pagaidu dzīvesvieta ir pēc iespējas tuvākā aprūpes centram, kurā arī remontdarbu laikā tiks nodrošināti atsevišķi līdzšinējie pakalpojumi. Tiks pīgodoti gan portikas produkti virtuvē turpinās darbotīs tīpat uz vītis. Saca busieņi un transports kursās ļoti regulāri starp Maltas vidusskolas telpam un saca telpam. Iecerēts, ka remontdarbi veselības un sociālās aprūpes centrā Malta ilgs 3 mēnešus un atgriezties ierastajā dzīvesvietā tā klienti varēs vasaras beigās. Beatrise Jakobsone, Vitālijas Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija. Aizvadītā ziema salīdzinājumā ar pēdējos gados piedzīvotajām bija daudz augstāka, tāpēc iedzīvotājiem par siltumu enerģiju nācās maksāt vairāk. Lai gan pilnā apmērā sekt rēķinus par apkuri radās grūtības daļai, TV Kurzem aptaujāto Liepājnieku, tomēr, kā informē uzņēmums Liepājas namo apsaimniekotājs, parādnieku skaits esot ļoti pieaudzis. Neskatoties uz pēdējo dienu siltajiem laika apstākļiem, bet vadoties pēc prognozēm tuvākajam mēnesim, apkurs sezona vēl netikšot drīzumā noslēgta. Tā informē uzņēmums Liepājas nama apsaimniekotājs. Tāpēc vēl nevarot konkrēti nosaukt kopējo summu, ko par patērēto siltumenerģiju iedzīvotāji palikuši parādā. Tomēr jau tagad esot skaidrs, ka sākotnējā prognoze par neapmaksāto rēķinu pieaugumu augstās ziemas un pandēmijas ietekmes dēļ neesot apstiprinājušās un parādnieku neesot vairāk kā citus gadus.
šajā apkuru sezonā, kad otrais Covid vilnis uzsākās jau novembrī, ļoti daudz uzņēmumu pārstāja darboties. Līdz ar to pastāvēja bažas, kad varētu samazināties šis iekasējuma procents. Janvārī un februārī tiešām bija augstāki rēķini, bet ar visu to šie rēķini tika apmaksāti. Protams, nav pilnībā viņi apmaksāti, bet mēs no pieredzes, no citiem gadiem zinām, ka vasaras perioda laikā šie rēķini tiks apmaksāti. Elena stāsta, ka vairs neesot tādu situāciju, kad parādu summas sasniedzot jau vairākus tūkstošus eiro, un tas esot tāpēc, ka tiesvedība uzsākot arī tad, ja neapmaksātais rēķins ir salīdzinoši neliels, proti 250 eiro. Liepājas ielā sastaptie iedzīvotāji stāsta, ka šī ziema esot bijusi īpaši smaga, un rēķins pilnā apmērā sek bijis praktiski neiespējami. Es daļai maksāju, es nevaru visu uzreiz nomaksāt. Katru mēnesi maksātu, gan arī vasarā tu 100, ka būs jāmaksā tikai 50, es sēžu. Agrumnē. Milzīgi. Tādi rēķini nekad agrāk nav bijuši. Grūti, ļoti grūti bija samaksāt, jo man vēl pie tam ir divi bērni. Kā novērojuši LNA, iedzīvotāji ne tikai kļuvuši atbildīgāk sedzot rēķins par patērēto apkuri, bet daudz lielāku uzmanību pievēršot tieši gudrai mājokļu apsaimniekošanai, lai nerastos siltuma zudumi. Tāpat vairs nevarot arī izcelt nevienu no Liepājas mikrorajoniem parādnieku skaita ziņā. Nav vairs kā agrāk, kad lielākā parādnieku koncentrācija bija Karosts un Zaļās Birzes rajonos. Monskuj, Elvīs Piķēvičs, TV Kurzeme. Zemgalē sākusies topiļu un muižu atdzimšana, kas līdz šim bija uzskatāmas par tēju graustiem. Šis temats pēc brīža. Tā ir valstiska problēma, jo Zemgalē ir teiksim, 17 objekti, kur nav sakārtoti teiksim, tās īpašums tiesības. Tas ir starp debesīm un gaisu. No šodienas visā Latvijā sākas bibliotēku nedēļa. Šogad akcijas moto skan – darīt neticamo. Piemēram, Jēkabpils galvenā bibliotēka pārsteidzot savus lasītājus ar kaut ko bibliotēkas profilam netipisku. Nedēļu iesāka ar Jēkabpils reģionālās slimnīcas apciemojumu. Bet plašāk par šo tematu stāsta Sandra Paigļkalne. Jēkabpils reģionālās slimnīcas pārstāvjiem nedēļa sākās ar patīkamu pārsteigumu, ko sagādāja Jēkabpils galvenās bibliotēkas kolektīvs, lai uzmundrinātu COVID-19 slimniekus, kuri šobrīd ārstējas Jēkabpils reģionālajā slimnīcā, bibliotēka sarūpējusi katram no šiem pacientiem dāvanas, medus burciņas un vēstules ar novēlējumiem. Tās rakstītas gan latviešu, gan krievu valodā, un tajās pausti pozitīvi vārdi un iedrošinājums nebaidīties no pārmaiņām un saskatīt laimīgos mirkļus savā dzīvē. Atsevišķu vēstuli saņēma arī slimnīcas personāls, kam arī veltīti dažādi uzmundrinājumi. Piemēram, pēc tumsas nāk gaisma, to jums daba atgādina ikdienu. Ja viss ir slikti, neuztraucieties, jo tas nebūs uz visiem laikiem. Galvenais ir cilvēkam uzmanība un sajūtas, ko viņš rod no šīs uzmanības pievēršanas. Medus nāk no Latvijas laukiem. Tas ir privāts ziedojums, šīs medus burciņas nelielās, arī ar sēkliņām un riekstiem, arī Latvijas riekstiem. Un no sākuma mēs domājam kādus uzmundrinošus vārdus, citātus no literatūras, bet pēc tam, attīstot šo ideju vairāk, mēs nolēmām, ka mēs rakstīsim vēstules, jo tas uzrunā emocionālāk un tas būs mīļāk un dos vairāk pozitīvu emociju. Tad vēstules rakstījāt paši darbinieki? Jā. Šobrīd Jēkabpils reģionālajā slimnīcā ārstējas 23 COVID-19 pacienti. Visādas pakāpes smaguma slimības ir, bet viņi visi noteikti var prieku saņem šīs dāvaniņas un atbalstu, jo tas ir ļoti svarīgi šajā laikā. Tieši to, ka viņi nav vieni ar savu slimību. Ārstniecības iestādes vadība stāsta, ka medicīnas personāls un pacienti kopš pandēmijas sākuma ik pa laikam saņem dažādus uzmanības apliecinājumus no līdzcilvēkiem. Tas parāda to, ka cilvēki kļūst iejūtīgāki, viņiem nav vienaldzīgi un viņi vēlas uzmundrināt gan šos pacientus, gan arī medicīnas personālu, kuru viņi saprot to, ka tas ir smags darbs. Smags darbs ir medicīnas personālam. Jo tie, kas strādā tieši Covid nodeļās,
Viņi tiešām ir 24/7 ir nobukoti tādā pilnā ekipējumā, un tas ir ārkārtīgi fiziski un emocionāli smagi. Savukārt šie pacienti nevar kontaktēties ar saviem tuviniekiem, kas viņiem ir ārkārtīgi smagi un sarežģīja šo te atceseļošanās procesu, jo mēs ļoti labi zinām, ka šis te emocionālais atbalsts ir ļoti svarīgs, un tāpēc šādi uzmundinājuma vēstules, ko mēs esam šobrīd saņēmuši šiem te pacientiem, būs šī tāda tieša komunikācija, jo, kā mēs zinām, jo īpaši, kad šī te vēstulīte ir rakstīta ar roku, tad tā ir vēl personiskāka, un cilvēks jūt šo te tādu iedvesmu un uzmundrinājumu un spēku. Slimnieku uzmundrināšana bija viena no aktivitātēm, ko Jēkabpils galvenā bibliotēka īstenoja, sākoties bibliotēku nedēļai. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Jau divas nedēļas mēģinājumos ārtelpās var pulcēties amatiermākslas kolektīvi. Un lai arī laikapstākļi vēl nelutinā ar pavisam pavasarīgu siltu laiku, tas nesot iemesls neapmeklēt mēģinājumus. Par to, kā sezona atsāk kolektīvi Ogres pusēm, stāsta Dace Siliņa. Viens, divi, trīs, ir 8 vakarā, drēgnas lietains laiks, bet tas nav bijis šķērslis atnākt uz mēģinājumu. Kolektīvā iedējotāji klātienē pēdējoreiz tikušies pērnā gada oktobrī. Dejotāji jau viss iztur, jebkuras laikapstākļas. Ka ieraudzīju vecapā ziņu, ka varēs nākt dejot, pēc mēs palicos no krēsla gaisā. Kolektīvs mums principā visu laiku ir bijis kā otra ģimene, līdz ar to nevar viņus pamest novārtā. No 7. aprīļa amatieru mākslas kolektīviem atļauts organizēt mēģinājumu sārtelpās, grupās līdz 10 personām. Kolektīva AIE vadītāji atzīst, interese ir liela. Nē, es vispār ļoti patīkam pārsteigt tas, ka viņi tik daudz ir atnākši. Es domāju, ka mēs jau būsim nomiruši, varbūt, bet nē. Kopš pērnā gada oktobra klātienes mēģinājumi nenotika arī vokālajā studijā Svilpastes. Lai uzturētu komunikāciju, rīkotas tikšanās attālināti. Es ļoti smaidīju. Es nācu šodien uz darbu, un kurš kolēģis mani satika, teica, tu smaidi. 30 minūtes ir pagājuši, nu jau viņi sāk smaidīt, sarunāties savā starpā un atvērties. Patiesībā tas ir ļoti, ļoti redzams, ka viņiem nav bijis šī komunikācija savstarpējā. Jocīga sajūta, ka var beidzot sāk atkal dziedāt, jo pie reizes pietrūkst un pie reizes nē, jo nav tik sen dziedāts, ka vispār jau aizmirst, ka šī dziedāšana pastāv. Līdz ar iespēju atkal organizēt klātienes mēģinājumus, šobrīd aktivitāte lielāka esot tomēr no deju kolektīviem, kuri vēl nogaidot. Viņi gaida labākus laikapstākļus, kādas plus 15, jo lai netraumētu balss saites, tad viņi turpina zūmot. Lai ir pagaidām nav precīza informācija, kolektīvu pārstāvjiem lielas cerības ir par vasaras mēnešiem, kad atkal varēs uzstāties pasākumos. Kaut ko plānojam, jo tā kā bija sanākuši vadītāji, virsvadītāji teica, ka Vidzemes novada svētki, būšot, viņi bija paredzēti maijā, droši vien, ka nesanāks, bet pa vasaru kaut kad jau būs. Mēģinājumos kolektīviem jāievēro drošības pasākumi. Ja ir slimības pazīmes, mēģinājums neapmeklēt, ka klātienē jāietur 2 metru distance un jānāsā aizsargmaska pirms un pēc mēģinājuma, kā arī starpbrīdī, ja nav iespējas izvairīties no cilvēku plūsmas. Dace Siliņa, Artis Supere, TV. Daugavpils novada Naujenes pagastā dzīvo uzņēmīgs jaunietis Egils Golvanovskis, kurš teju katru dienu darbina instrumentus, lai darinātu dažādus koka izstrādājumus. Egila ražotās mēbeles savu vietu atradušas gan ģimenes mājā, gan tās sarūpētas radiem un vairākiem klientiem. Šobrīd koka mēbeļu ražošana jaunietis sauc par savu hobiju, taču cer, ka nākotnē tā būs viņa patstāvīgā nodarbošanās. Paņemt rokās instrumentus, dēļus un radīt kādu koka izstrādājumu man sagādā prieku. Tā par savu hobiju, jeb koka mēbeļu ražošanu, saka Egils Govilovskis no Naujenes pagasta. Egilam ir tikai 18 gadi, taču jau šobrīd viņam ir sava darbnīca, kas ierīkota pie mājas garāžā un kur top dažādi koka izstrādājumi gan ģimenes vajadzībām, gan uz pasūtījuma. Turpretī savas prasmes jaunietis pilnveido Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolā Saules skola, kur otrajā kursā tiek apgūta izglītības programma koka izstrādājumu dizains. Es sāku darboties no 14 gadiem, sākojies ar vienkāršākiem krēsliem, un vēlāk man tas vairāk iepatikās, un es arvien vairāk pētīju šo mākslu, veidot kokdarbus,
un arī mācījos vairāk. Un šobrīd es jau veidoju sarežģītākus darbus no finiera un arī no parastiem koku dēļiem. Šīs idejas es atrodu internetā, arī man skolotāji iedvesmo mani ar saviem radītajiem darbiem. Tā, teju ikdienu, pavadot vairākas stundas darbnīcā, ar Egila rokām top dažādas dārza mēbeles, mēbeļu komplekti bērniem, suņu būdas, kā arī guļvietas kaķiem. Nereti palīdzīgu roku jaunietim sniedz arī māsa un brāļi. Tas lielākais izaicinājums bija, manuprāt, ražot koka galdu, kurš bija masīva koka, un es nekad to nebiju veicis, un tas bija priekš manis interesanti, apgūt kaut ko jaunu. Vairāk izvedējumu mēbeles pa Latgales rajonu, bet bija ceļojušas mēbeles arī uz Rīgu un tālākām pilsētām. Un manas darbas var redzēt arī parkos. Tas ir Naunis parkā un arī citās parkos. Egila mamma Kristīna atklāja, ka interese par kokapstrādi dēlam radusies jau kopš bērnības. Un visticamāk tā pārmantota no vectētiņa, kurš arī bija talantīgs galdnieks. Vectētiņš nomira, diemžēl, un palika viskaut kādas iekārtas pēc viņa nāves, neliels arsenāls, un nevienam tas īsti nebija vajadzīgs. Un Egils izrādīja interesi, pārņēma to visu, un es redzu, ka tas tiešām viņam patīk, tā ir viņa sirdslieta, un viņš strādā pat līdz vēlai naktī, un ziemā un augstos mēnešos, un mēs citreiz sakam, Egils pažēlo sevi ārā ir augsti. Nē, viņš sagērbies silti un iet un cauru gadu darbojas. Raugoties nākotnē, Egilam ir daudz ieceru. Nu pat uzvarēts Daugavpils nododomes grantu konkurs, kā rezultātā tiks iegādāta mehāniskā frēze kvalitatīvāku un sarežģītāku koka mēbeļu ražošanai. Tāpat Egils cer, ka spēs nodrošināt papildu darba vietas un palielināt klientu loku nevien Latvijā, bet arī ārvalstīs. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija. Pēdējos gados Zemgalē sākusies topiļu un muižu atdzimšana, kas līdz šim bija uzskatāmas te par graustiem. Jelgavas novadā vien pēdējo gadu laikā īpašniekus iegūšas 4 pilis un muižas. Ceļš līdz brīdim, kad tās varēs uzņemt viesus, gan ir visai tāls, un tiekot iets pavisam maziem solīšiem. Līdzās turisti iecienītām pilīm un muižām, kas lielākoties pieder valstī vai pašvaldībai, pēdējos gados Zemgalē sāk atzimt arī tās muižas un pilis, kas visbiežāk atrodamas portālā Zudusī Latvija. Soli pa solim savus posmi 5 gadu laikā atgūst apgunsts muiža. Pirms 3 gadiem rosības sākās arī Svētas pilī, kuras vēsture visos laikos bijusi saistīta ar armiju. Armija te ir no tā brīža, kā Kurzemes hercegists paputēja, tad ienāca iekšā cara armija, jā, tad te no sākuma bija cara armija, tad bija Latvijas armija, tad bija padomju armija, un līdz 93. Gadam, tad es tam aizgāju pašvaldībā, un tad tur aizgāju viss tur, kā nu aizgāju. Jaunais saimnieks smej, ka ja kādam šķiet, ka pils šobrīd ir sliktā stāvoklī, tad viņš nav redzējis, kāda tā bija agrāk. 3 gadu laikā soli pa solim tiekot tīrīts, attīrīts un remontēts. Tomēr pat mūža galā visticamāk nevarēšot teikt, ka tagad pils ir gatava. Apzinoties visu to apjomu un zinot savas iespējas, jā, nu tā, ka absolūti nebija nekāds virsmērķis, ka te pēc, nezinu, pēc 5 gadiem te būs kaut kas šausmīgs šiks un glauns, jā, tas pamata mērķis bija tāds, lai vienkārši tas neaiziet postā. Pavisam nesen savus saimniekus atradusi arī Līves muiža Livbērzes pagastā, par kur Imants Lansmans teica, līdzās Vidzemes unguru muižai, Livbērze bija spilgts piemērs tai netveramajai robežai, kur baroka arhitektūras modernisms 18. Gadsimtā bija apvienojies ar tautas celtniecības mūšsenajām tradīcijām. Padomju gados gan muiža kļuvis par 18 dzīvokļu ēku, bet zem biezā kultūras slāņa joprojām atrodamas dažādas vēsturiskas liecības. No sākuma tas likās tāds ļoti bezcerīgs, bet katru reizi braucot uz šejieni, mēs apzinājām arvien vairāk un vairāk vēstures vērtības, kas šeit ir, jo tā pati ēka, tā mūra daļa, kas ir, tā ir ar 300 gadus veca.
Pirms kļūt par muiškungiem, jaunajiem saimniekiem gan nāksies krietni pastrādāt, jo pirms sākt atjaunošanas darbus senā ēka jāatbrīvo no neskaitāmām tonnām sadzīves drāzu. Nākotnes vīzijā šeit paredzēta ar turismu saistīta vieta, bet mērķi tiekot nospraust maziem solīšiem. Izrādījās, ka no neatkarības atgūšanas nav papīra neviena sataisītā īsti. Nu, tad sākām visu pamazām celt augšā pa arhīviem un tā un atradām un sakārtojām. Tas aizņēma droši vien kādu gadu? Gads jā. Pagāja, jā. Protams, arī juristi palīdzēja, jo nu, pa lielam valsts iestādēs ir jāvēršās ar, kā saka, jurista zināšanām. Tāpēc, kad parastais cilvēks aiziet, un tur ļoti ātri pasaka nē un viss. Nu, tā ir valsts problēma, jo Zemgalē ir, teiksim, 17 objekti, kuru, nu, kur nav sakārtoti, teiksim, tie, tās īpašuma tiesības. Tas ir, nu, starp debesīm un gaisu. Piļumu mūžu nākotne ir atkarīga tikai no īpašniekiem, bet, kā norāda Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē, teicienu, kas lēni nāk, tas labi nāk, varot attiecināt arī uz piļu un mūžu atzimšanu. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RET TV no Zemgales. Šis bija ziņas 7:00. Paldies, ka skatījāties. Turpinājumā arī raidījums Laudāmus Plus par gatavošanos bērnu un jauniešu dziesmu un deju svētkiem. Mēs skatītāji tiekamies nākamajā ziņās pulksteni 21:00. Lai patīkam skatīšanās!